Ines, sveika! Kāda tad ir jaunākā informācija? Vai ir jau ziņas par to, ko Antonijs Blinkens Kīvā ir izteicies? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Šī preses konference, kurā ir Antonijs Blinkens un Lielbritānijas ārlietu ministrs, joprojām turpinās, bet mēs nākam ar karstām ziņām. Tiesa, ne varbūt to, ko bijām cerējuši sagaidīt, proti, jā, ir šis jautājums, vai ASV un Lielbritānija ļaus izmantot Ukrainai tās darbības ieročus, lai iznīcinātu militāros mērķus Krievijā, bet šodien šovakar šo atbildi nesagaidījām. Antonijs Blinkens sacīja, ka ir bijušas ļoti labas diskusijas ar prezidentu Zelenski, valdības pārstāvjiem, viņi visu esot pārunājuši, kādas ir šobrīd Ukrainas aktuālākās vajadzības un, kā sacīja Blinkens, viņš ved šo informāciju uz Vašingtonu un jau piekdien to pārunās ar prezidentu Joe Bidenu, tāpat darīs arī Lielbritānijas ārlietu ministrs un runās ar savas valsts vadību. Un tad, iespējams, mēs arī dzirdēsim ko precīzāk, bet tas kopējais noskaņojums ir, ka Amerikas Savienotās valsts un Lielbritānija absolūti ir vienotas tajā nostājā, ka Ukrainai šajā karā ir jāuzvar. Un gan Lielbritānija, gan ASV apsolīja Ukrainai vēl lielu, daudzu miljārdu eiro un dolāru lielu atbalstu, sūtot jaunus ieročus pretgaisa aizsardzības sistēmas, arī energoapstrādes uzņēmumiem, kas ir ļoti cietuši. Un, protams, arī gan ASV, gan Lielbritānijas ārlietu ministri pieminēja to, ka Krievija ir saņēmusi no Irānas jaunus ieročus, un tā ir tiešām situācijas eskalēšana, tas ir ļoti nopietni un ir jau noteikts jaunas sankcijas Irānai, bet katrā ziņā, kas attiecas tiešām uz šiem tālas darbības rādījus ieročiem, ko Ukraina varētu izmantot pret Krieviju, šobrīd tādas cietas skaidras atbildes nav. Bet šodien pa dienu bija arī preses konference ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski un vēl vairākiem valstu līderiem, un mums arī bija iespēja viņiem uzdot jautājumu, un Latvijas televīzija arī uzdevu jautājumu prezidentam Zelenskijam, kā viņš vērtē šo situāciju par tās darbības radius ieroču atļauju. Paskatīsimies. If I'm optimistic about their decision to give us permission to use long distance, vai es esmu optimistisks par viņu lēmumu dot mums atļauju izmantot tālas darbības ieročus? Diemžēl tas nav atkarīgs no mana optimisma. Tas ir atkarīgs no viņu optimisma. Cerēsim uz kādiem spēcīgiem lēmumiem. Tas mums šodien ir ļoti svarīgi. Bet es tik un tā ceru uz mūsu dialogu ar prezidentu Bidenu jau šomēnes. Taču katrs mūsu dialogs ar ASV ir ārkārtīgi svarīgs, jo viņi ir devuši un dod mums vislielāko atbalstu gan militāri, gan finansiāli. Tāpēc mēs ļoti uz viņiem paļaujamies, un bez tā mēs nevaram būt stiprāki. Tālāk prezidents Zelenskis, es jau piebildīšu arī, ka Blinkenam arī tika vaicāts par to, vai šī atļauja, šī zaļā gaisma izmantot tās darbības rādījus raķetes pret Krievijas objektiem varētu eskalēt situāciju. Un, protams, Blinkens atzina, ka šīs bažas ASV ir, un tāpēc tieši šo jautājumu arī pārunās ar prezidentu Bidenu piekdienu. Kolēģi? Jā, Ina, mēs tūlīt ar tevi vēl tiešraidi paturpināsim, bet vēl nedaudz iedziļinoties šajā lēmumā, kurš ir Ukraina savieroto rokās izšķirties tātad par to, vai ļaut vai neļaut Ukrainai raidīt raķetes uz mērķiem tālu Krievijas teritorijas iekšienē, par to vēl arī nedaudz paturpināsim. Jā, un tātad līdz šim sabiedrotie vienmēr vilcinājušies atcelt tālas darbības radius ieroču izmantošanas ierobežojumus, baidoties karā ievilkt arī alianses valstis. Jā, un tomēr gan ziņas par Irānas raķešu piegādēm Krievijai, gan ASV vēlēšanu tuvums liek sabiedrotajiem šo jautājumu pārdomāt, un stāst Paula Markusa. Briti Ukrainai iedevuši Stormshadow raķetes ar darbības rādījusu līdz 250 km, savukārt amerikāņi Atakams ieroču sistēmas ar rādījusu līdz 300 km. Līdz šim tās izmantotas tikai Krievijas okupētajā teritorijā, visvairāk Krimā. Bet Ukraina grib veikt triecienus arī dziļi Krievijas teritorijā, kā arī prasa papildināt šo ieroču arsenālu. Pagaidām sabiedroto atbilde bijusi nē, pamatojot to ar bieži dzirdēto argumentu bažām
situāciju eskalēt. Bet kā jau pierādījies šajā karā iepriekš, šī atbilde parasti nav galējā. Tomēr pirms atbildes sniegšanas sabiedrotie vēlas viest skaidrību vairākos jautājumos, kādēļ arī viesojas Ukrainā. Ir daudz apsvērumu. Šīs izsmalcinātās sistēmas prasa apmācības, un mēs tās esam veikuši. Bet vai viņi šīs sistēmas spējīgi uzturēt? Jo, ja mēs iedodam kaut ko, kas izjūk nedēļas laikā, jo to nav iespējams uzturēt, tas neko labu nedod. Un arī, vai tā ir daļa no skaidras stratēģijas, lai sasniegtu ļoti skaidru mērķi? Mēs neko neizslēdzam, bet, kad mēs kaut ko nolemjam, gribam būt pārliecināti. Kijeva apgalvo, ka tai nepieciešams aizsniegt militārās bāzes dziļi Krievijas iekšienē, kur atrodas kara lidmašīnas, kas bombardē Ukrainu ar aviobumbām. Zelenskis sūdzas ne tikai par vilcināšanos ar šo lēmumu, bet arī par soļiem atpakaļ līdšanējā sadarbībā. Mēs redzam izmaiņas sadarbībā saistībā ar Atakams un Storm Shadow. Mums trūkst šo raķešu, un tas attiecas pat uz Krievijas okupēto teritoriju, to skaita Krimu. Bet mums vajag šīs tālās darbības spējas ne tikai okupātajā teritorijā, bet arī Krievijas teritorijā, lai Krievijai būtu motivācija vienoties par mieru. Impulsu pārdomāt savu nē varētu likt Irānas tuva radiusa balistisko raķešu piegādes Krievijai, ar kurām tā varētu uzbrukt Ukrainas pilsētām. Spiedienu rada arī ASV vēlēšanu tuvums. Tas lēmumus, kas izlems kara nākotni, spiež pieņemt tagad. Tas varētu izšķirties piekdien, kad paredzēta Lielbritānijas premjera un ASV prezidenta tikšanās. Paula Markusa, Latvijas televīzija.